2000. Gads. Latvijas riteņbraucējs Romāns Vainšteins uzvar pasaules čempionātā. Pēc vēsturiskā panākuma tiek noorganizēta sagaidīšana Krenstālē uz Latvijas-Lietuvas robežas. Murjāņu sporta ģimnāzijas audzēkņi veido gatvi. Romāna mamma arī ir klāt. Čempions tiek aicināts uz imitētas skatuves. Vainagu galvā Vainšteinam uzliek pasaules junioru čempionāta otrās vietas ieguvēja šķērtmetēja Inga Kožarēnoka. Romāns izskatās apjucis un ir nedaudz bikls. Vēl viena sagaidīšana būs dzimtajā vietā, Kuldīgā. Redzot, kā tev sagaidīt šeit, vai tu var iedomāties, kā tev sagaidīs Kuldīgā? Nevar, jo šī pirmā reize manā mūžā gan izcīnīja šo titulu. Un viss šī atmosfēra ir pirmā reize. Es tiešām nezinu, kas tur būs. Tā brauks, redzēsim.